Vai nav skaisti? Nu, ir skaisti, bet tā nav tiešraide. Tas, diemžēl, nav tas, ko rāda mūsu kameras aiz loga pašlaik. Lai gan var būt? Nē. No, saulīt vēl nespēja to izgaismot. Protams, mēs uz to visu ceram. No, lūk, tiešraide. Realitāte uzklupa pēkšņi. Bet tiešām rīts ir atkal visai mitrs un lietains atnācis, un vietām valstī nokrišana daudzums oktobra normu jau ir pārsniedzis. Par to, kurā tad virzienā ejam, tipiski tas mums netipiski. Rudentiņš beigās bagāts vīrs arī nokrišņu jomā varbūt izrādījies. Par to visu mēs runāsim turpmākās minūtes ar mūsu Meteo ekspertu, Toms Brīcis. Labrīt. Kā tad ir? Rudens parasti ar lietainu laiku saista, bet vai tas ir kaut kas ekstrā, tas, ko mēs redzam šajā gada rudenī? Nu, ir mazliet ekstrā, protams, ka ir mazliet ekstrā, jo mums gandrīz visu laiku ir brīdinājumi par stipru lietu un iespējamiem plūdiem vismaz upju tūmā un aplūdušiem laukiem. Nokrišņu daudzums ir bijis lielāks nekā parasti, lai gan rudens parasti ir lietaināks, vismaz divreiz vairāk lietainu dienu ir nekā vasarā, lai gan kopējais nokrišņu daudzums parasti ir tāds kā vasarā, vienkārši vasarā mums ir īslaicīgas lietusgāzes ar pērkonu negaiss, bet rudenī tās ir tādas ilgstošas lietaus un spilgs piemērs arī pagājušā diennakts, kad piemēram Siguldā šonakt ap 2-3 beidza līt pēc 22 stundu nepārtraukta lietus. Un Vidzemes rietumu vakar arī bija tā daļa Latvijas kas saņēmis vairāk nokrišņu, tur atkal trešdaļu mēneša normas ir nolījusi, un tā arī ir viena no Latvijas vietām, kur, kā tu teici, ir jau visa mēneša norma, vēl pat mēnesis vidū nav, un jau viss ir nolījis, kam vajadzētu, un šogad nokrišņu būs bijis krietni vairāk. Mēs tagad grafikā varētu apskatīties, ja gada laikā Latvijā parasti nolīst ap 700 mm lietus, tad jau šobrīd dažās vietās Latgalē un Vidzemē ir 780, bet mums vēl ir 2,5 mēneši jānodzīvo. Vai mēs sasniegsim rekordu, kas uzstādīts 1928. Gadā, kad Cēspusē nolīja 1007 mm? Es gan diezgan šaubos, jo novembris un decembris, lai gan arī mitri, diezgan slapi, nokrišņu daudzums parasti nav tik liels, bet nu, šis gads rāda, ka mēs ejam pāri normām. Pāri normām ejam, bet nu, nav tā, ka arī šis būtu bezprecedenta apjoms. Bezprecedenta apjoms, pavisam noteikti, nē, bet tuvu tam. Tuvu. Es domāju, dažas vietas Latgalē būs piedzīvojušas slapjāko gadu šajā šoreiz, bet piemēram 39. Gads arī sen šie rekordi, gan sausuma, gan slapjuma, bet 39. Gadā Ainažu pusē visa gada laikā nolīja tikai 384 mm. Tā amplitūda Latvijā kā parasti diezgan liela, redzams, nu trīskārtīgi tā nokrišņa daudzums var atšķirties. Nu katrā ziņā gumijas zābaku tirgotāji noteikti berzē rokas šogad. Jā, noteikti, jo tas, lai gan Rīga starp citu viena no sausākajām vietām šobrīd Latvijā vismaz arī rudens gaitā Liepāja Vents Pils piekraste, Vidzemes piekraste, kas ir Saukrasta, Ainaža, arī tālāk līdz Siguldai un Latgale. Bet Rīga un Zemgale tāda mazliet sausāka. Ziņās diezgan regulāri lasam par to, ka atsevišķās upēs ūdens līmenis ceļas un turpina celties un turpina celties. Vai šobrīd ir bāžas par plūdiem? Par tādiem plūdiem kā Latgalē pavisam noteikti nē, bet es pats arī biju nedēļas nogalē Siguldas Saukrasta pusē, tur arī joprojām redzams uz laukiem ūdens krājas. Un brīdinājumi par palieņu aplūšanu šobrīd spēkā joprojām Vidzemes rietumos un jau sevišķi Kurzemes rietumdaļas upēs. Bet, lai sāktos tādi plūdi, kā bija Latgalē, tomēr nokrišņu daudzumam jābūt gan lielākam, gan nokrišņiem jābūt intensīvākiem. Jo, protams, ka sākotnēji, lai ūdens līmenis upēs celtos, nav vajadzīgs daudz lietus, bet jo līmenis kāpj augstāk, jo faktiski ar katru centimetru, nu, tas nokrišņu daudzumu jāaug geometriskā progresē, jau attiecīgi laukums, kuram jāaizpildās ar ūdeni, pieaug ar vien vairāk. Līdz ar to tas līmenis, kas šobrīd Kurzemes upēs ir sasniegts un kas ir liels, kas ir palieņu aplūšanas līmenis un tur krasti ir aplūduši, tāds tas saglabāsies droši vien vēl kādu krietnu laiku, bet vairs tas kāpums sevišķi straujāks nebūs, tās svārstības būs pusmetra robežās, bet laivo tājiem pavisam noteikti izcils gads, jo amata tik bieži kā šogad laivojumi, parasti tas ir dažas dienas pavasarī, šogad tas ir jau kā augustā sākās tā ik pa laikam, joprojām, starp citu, arī šobrīd pa amatu var droši laivot. Šogad ne upes vien var laivot, laukus un pļaus var laivot, tā lielā nelaimē, kā mēs atceramies slaveno video ar peldēšanos kviešu laukā. Jā, bet kā ar to, kas mums šeit tik skaisti cerību, fonā jāvēst, kad būs zelta rudens iespējas skatīšanā. Kā jau teicu, biju brīvdienās Siguldā, vēl izskatās, ka pats pīķis tur nav sasniegts. Vēl zaļā krāsa arī diezgan daudz, neteiksim, ka dominēja, bet manām vēl diezgan ļoti. Tas īslaicīgi sausais periods septembra beigās un vēsais zestrais laps ir sakrāsojis un tāpat
Droši vien šogad varētu teikt diezgan krāšņs rudens kopumā, bet nedēļas otrajā pusē būs gan lietus joprojām, gan arī brāzmains vējš, kas varētu mazliet nu, paplēst tās lapas, bet svētdien solās būt saulaina un es teiktu, ka svētdien būs īstais brīdis šorden, kad arī doties dabā un viskrāsainākos mirkļus. Piektdienas pēcpusdienu vēl nevar, ne? Nē, piektdien būs tas brāzmainais vējš, diezgan stipras lietus un nepatīkams. Nu labi, bet no tā zelta pie tā baltuma, kad varam pirmo sniegu sagaidīt, vai šobrīd var prognozēt? Protams, šobrīd tāda konkrēta prognoža nav, ko var diezgan droši teikt, ka tas nebūs drīz, lai gan vēsturiskie dati rāda, kaut vai pēdējie 11 gadu mēs arī grafikā varam apskatīties. Pēdējo 11 gadu laikā, reku tā gaišā līnija, kas iezīmēta ir oktobris, un no 11 gadiem 8 gados pirmais sniegs ir bijis oktobri pārsvarā, tas ir oktobra vidus, nesen 13. Gadā pat 30. Septembrī ogres pusē pirmās slapjas sniega pārslas bija. Dažkārt tas gadās arī novembrī, bet šogad izskatās, ka pirmais sniegs būs vēlāk nekā parasti, jo tuvākajā laikā mēs varam sagaidīt, es negribu šobrīd tā diezgan droši un pārliecinoši solīt, bet nākamās nedēļas sākumā mēs tiksim pie siltuma rekordiem un Tuvu 20 grādiem. Patīkams laiks būs, bet īslaicīgi. Tā būs daži nākamnedēļ, pirmdien, otrdien temperatūra pārsniegs 15 grādus, vietām 18, varbūt pat 19 grādi. Jā, bet tas būs... bet to mēs precizēsim, ka to mēs precizēsim un tas būs jebkurā gadījumā īslaicīgi. Tas tā nebūs tāda ilgstoša sausa atvasara, tas būs nevis anticiklons, kas parasti mums nes tādu ilgstošu sausa laiku, bet ciklona siltais sektors, kas raksturīgs ar īslaicīgu siltumu, kam sako atkal lietus, vēsāks un vējaināks laiks, un tā tas būs arī nākamnedēļ. Nu, labi, ziema viena lieta, tas pirmais sniegs, kā mēs zinām, nekad īpaši balts arī nav, bet ja mēs tā ilgtermiņā skatāmies brīnumu lietas esam dzirdējuši, gan dabas vērotāji uzstājas, gan arī modeļi ilgtermiņu šad un tad kaut ko iemet par to, ka nu, tad šis gads, nu tad tiešām tas bargākais, saltākais un baltākais. Bišķi tādu konkrētu prognozējumu perspektīvu ziemā var iemest nu, zinātnē? Šī brīža zinātnē balstītās prognozes ir vairāk ar tendenci, ka ziema tomēr būs diezgan silta. Nav nekāda norāža, ka varētu gaidīt ilgstošu, stabilu salu ar biezu sniega kārtu. Šobrīd valstī populārākais, zināmākais dabas zīme vērotājs ir apsolījis baltu ziemasāks, par ko es biju pārsteigts, jo parasti tik konkrētas prognozes tomēr reti no dabas vērotājiem var dzirdēt. Parasti ir tādi aptuveni stāstījumi par gaidāmo laiku. Es neuzdrošinātos to apgalvot, jo ņemot vērā, ka Latvijas rietumdaļā pat biežāk nekā 50% gadījumu ziemasāki tomēr nemaz nav balti. Tas arī tāds mūsu izsapņots tā vēlmju domāšana. Vidzemes augstenē, Zosēnos, jā, tur laikam, ja nemaldos pēc statistikas, tikai 10-15% gadījumu nav sniega. Tur zeme noteikti būs balta, bet teikt, ka visā valstī būs balta ziemasāki, šobrīd to nevar. Un pilnīgi droši, ka tuvāko divu nedēļu laikā pirmais sniegs Latvijā arī neuzsniegs. Par ziemu mēs droši vien varēsim sākt runāt tiešām tikai... Nu, tās nav sliktas ziņas. Tās nav sliktas ziņas. Pagājušajā gadā, kad es atceros, ka 4. Novembrī rītā, nākot uz darbu rīta panorāmā, zemi jau klāja sniegs.